Tumši sarkanas un balts jeb Latvijas karoga krāsas visdažādākajās kombinācijās un rakstuzīmēs. Cimdi, cepures, piespraudas, šallis un pat atstarotāji. Tik dažādi šajā Latvijas jubilejas mēnesī ir iespēja graznoties un parādīt savu piederību tautai un valstī. Par latviskās identitātes un patriotismu uzplaukumu Aizkīns reportāžā. Šallis ar lielvārdas jostas rakstiem ir viena no pieprasītākajām precēm šajās augstajās novembra dienās, kad tuvojas Latvijas dzimšanas diena. Tas noteikti nav no Ķīnas, tas ir mūsu paša radīts. Vienīgais materiāls jābūs no Itālijas. Mēs izmantojam ļoti labas kvalitātes merino vilniņu. Un līdz ar to šallīt ir nekož. Ja kādam koši, lai nāk ar mani parunāt, kā es šodien teicu. Jā, īstenībā prieks pašiem. Par to, ko mēs darām, latviskās lietas. Lai izgatavotu vienu šādu piespraudu ar māras zīmi vai rūsiņu, līgai vajag 2 stundas. Tas ir tas, ko es daru visu gadu, lai šeit atnāktu un iepriecinātu cilvēkus. Jā, un cilvēkiem patīk. Es pagaidām redzu to, ka cilvēki lepojas ar savu valstu un viņi vēlas parādīt to savu piederību. Un līdz ar to viņi izvēlas tās latviskās lietas, kas veido mūsu, jā, nu, par latviešiem. Pirmais tauriņš ar latviskiem elementiem Kristīnas Krūmiņas rokās tapa kā dāvana vīram. Tagad tas jau ir mazs biznes. Pašai šāda ideja radās tikai tāpēc vien, ka meklēju dāvanu un īstenībā saskāros ar to, ka nevarēju nemaz tā atrast tos tauriņus. Un izveidināju pati uztaisīt un sapratu, ka labi sanāk un turklāt ir svētki un uzreiz arī tas patriotiskais gars visiem ir iekšā un jā, tad arī arī tauriņos tas ir ievīts. Lars mazās piespraudes darināja kopā ar brāli, pogas karodziņiem šuva abi. Tagad mēsā pats un pārdot citiem. Tad, kad ir svētki, piemēram, kā 18. novembrī būs dzimšanas diena Latvijai un 11. novembrī bija Lāčaplēs diena. Latvijas karogs tiek iesiets pat adventa vainagos, iedīts zeķu un cimdu rakstos un iestrādāts gaismu atstarojošās piespraudēs. Tagad uz svērkiem piespraudītas pērk vairāk, kaut kā, nu, protams, mazāk, kaut ko jau lētāk, jo, protams, vairāk pērk, bet patriotisms ļoti jūtams. Cilvēki aizvien vairāk grib parādīt, ka mīl Latviju. To apgalvo visi, kas izšu jaužu vai rada kādas citas ar karogu un tautas simboliem saistītas lietas. Lielais latviskās identitātes uzplaukums savukārt rada aizvien jaunu pieprasījumu. Skaistāko darbu autori jau pamanījuši savu ideju pakaļdarinājumus. Galvenais, lai karogs un tautas spēka zīmes mūsdienu dizainā izskatās skaisti, nevis banāli. Kamēr tas tā būs, viss ir kārtībā. Aikīns Raivo Freimans, Latvijas televīzija.